Ko labajā vēl kāds latīvēt? Jo 4. vai 5. reizi šodien kaut kā 4-5 aplīšu manā BMX karjerā ir. Esmu perfekti gatavs lielajam izaicinājumam. Pastāvēs Māris pats sildās. Sildās, ja mēs zinām, tikai mīkstē, jā, Māri? Īstie veči iet un brauc. Tā, ko jāuzliek brilles. Jau cimdiņi. Jā. Mums vienkārši tāds patīkams satraukums. Nezvaru, ir man satraukums. Tev, vai nevarēsim man ir satraukums, man ir satraukums. Jā. Loģiski man ir satraukums. Māri, vienīgais lūgums, kad ej man garām, tad neesit man no trasārā. Tā kā tur es ar plecim mēs gaidīju. Mēs ar tev sagatavojām, taču ne jau pavēlti mēs tev izvēlējāmies. Ne jau pavēlti jūs man tur nolikāt, jā? Jā. Alkonīši jātur kaujas gatavībā. Labi, labi, labi. Tā. Nu, nepavēlties tos četrus aprišu savā karjerā braucis es, lai šim mirklim būtu gatavs. Neatsās, tur, tur. Atceries pa elpošanu. Jā, kas elpoja, tur svarīgi. Elpo, jā, uz katru braucienu lejā izelp. Aha. Nu, neuzkrājās tur pa daudz tajā. Tā, kur bija mans vēlis? Nē, tas, nē, nē, to. Reku, šitas teitās. Šis bija mans, jā. Jā. Ko, Māri, pastamies vēl kamerā, jo mums tur tagad vizītkartes ir, jā. Jā. Ar 2-1 blakus, tā tad Māris Strombergs, cik augums? 1,86 m. 1,86 m, 95 kg, divkārtējs olimpiskais čempions. Šeit Edgars Buļs, cik Māris gadu 29, 34 gadi, 1,93 m, 100 kg. Divkārtējs savu vectēvu riteņu nozadzējis bērnībā. Un vienu riteni arī Genādiem Samoilovam atņēma. Tā kā tie ir mani lielākie tituli riteņbraukšanā. Nu ko? Paskatāmies vēl kamerā, Māri. Tu esi gatavs? Gatavs. Es nezinu, es esmu gatavs, bet es braukšu. Davai. Tam šitos temus vai kuleciņus. Pagaidot, a kur tu man laidīsi? Ā, kuleciņi jādod, Māri, piedod. Es man tas ziņo, Māri, piedod. Viss kārtībā. Visi dod pies. Es tev teikšu, lai uzvar stiprākais. Es tev teikšu, ka tev jāsāk braukt. Lai uzvar draudzību, ko? Es tev teikšu, ka tev jāsāk braukt. Tā. Tā, tu mierīgi noliec kāju lejā. Jā, un gaidi, ka nokrīt bare. Es labāk pasēdēšu pie stāvu. Man nevajag stāvēt. Jā. Nu ko? Tu esi gatavs? Domās, sāk, nu jā, nav jau variantu. Mēs tev braucam. Ok, riders, let them start. Lai viņi nokrīt. Es kādu, man liekas. Es tev radīšu 40 sekundes, 37 sekundes. Nu, viņš jau labi pielicis. Ziņama, countdown. Tā, 15, 13, 12, 11. Tā, Edgars jau ir gandrīz pusi trasē, pēc 5 sekundēm Māris, 3, 2, 1, aiziet. Tātad pusi trasē ir Edgars, Māris tikai sāk braukt. Edgaram līdz finišam ir atlikuši apmēram 200 metri, Mārim 370. Un tagad mēs skatāmies, kas notiek tālāk. Jo brauciens būs diezgan stīvs. Sīvs, sīvs, sīvs. Tā, Edgaram apmēram palikusi pusotra taisne, mazliet mazāk. Māris jau tuvojās. Un vēl finiša taisnē jau Edgars un Māris ir trešās taisnes sākumā. Bet skatāmies, kas notiek tālāk. Un šeit notiek apdzīšana, un... Nu, nepagāja, pat tagad Edgars vēl joprojām brauc finišu taisnē, bet Māris jau dzer atjaunošanos dzērienu. Kuram bija vienā brīdī? Nu, Māri, tomēr, lai kā arī es centos, tu biji labāks. Es jau sāku, man liekas, paldies, paldies. Labi par olimpisko zeltu. Besīt cine. Avo trasē ir maziņš besīt. Bet nav tik trāk, kā bija pēc pirmā brauciņa. Bišķiņ pierada organismas, tas ir labais. Laikam jānovelk brilles, jānovelk ķivera. Jāpastāst faniem, kā tad gāja. Teikšu godīgi, man sākumā likās, ka viņš man nenoķers, ka viņš vispār tikai izbraucis, ka es jau finišā gāju. Klausies, Edgar, es tev varu apsveikt. Tu esi tā kā otrajā vietā, jā. Bet tu esi tā kā solījis, uzlabojis savu rezultātu pa 5 sekundēm. Minūtu un 10 sekundes, tā kā tu man teici. Tev teici, ka es uzlabojis, paldies, trener. Es sāku, jā, bet pirmais brauciens no rīta testējot bija minūte 17. Jā, un tagad ir minūte 10. Tā kā redz, Māri, nākamajā, aiznākamajā tu esi brīvs jau. Es to līkni tā neuzaudzēšu, jā.